Pie mums šodien ciemiņš Gunta Baško, Latvijas basketbola leģenda, 5 reizes Eiropas čempionāta fināla turnīrā. Nu, viss apkārt, ko mēs zinām un pazīstam. Taču šobrīd, ja es saku Gunta Baško, prātā nāk uzreiz viena bilde. Un tas ir gandrīz var teikt tā, statistikā iespējams visvērtīgākais. Ko? Cik skaisti. Un te mēs redzam visu ģimeni komplektā. Tātad sākam ar galveno. Vudīs. Tas ir šokolādes krāsas labradors. Tieši tā. Matildītei cik tad? Matildītei 10,5. 10,5. Jā. Un Mareks. Un tu turies stingri pie Mareka. Un Mareks arī tevi droši vien lutina? Lutina. Jā, jā. Bet pirms mēs tiksim līdz jūsu ģimenes idilei, sāksim ar priekšmetiem, kas man te uz galdas. Tātad TTT, Gunta Baško krekls uztaisīts tāpēc, ka varbūt atgriezīsies. Es ļoti priecājos. Man īstenībā ļoti ārkārtīgi patīk šīs formas. Un, es esmu ļoti priecīgi un uztaisīju. Paldies. Jā. Tad, kad tu saki, man patīk šīs formas, uzreiz jāsaka, ka tu esi lielā mērā atbildīgi par to visu. Jo TTT stāsts, tas nozīmē, ka šobrīd tu šajā klubā esi valdes priekšēdētāji. Galvenā. Respektīvi, ja mums šeit ir sarkans paklājs, tad tu arī kādu sauzus paklāji. Ko? Nu īstenībā tas ir ļoti patīkami būt šajā klubā, protams, nekā spēlētāji. Un piebildīšu, ka mēs tomēr lēmumus pieņemam visi kopā. Mm-hmm. Un, es domāju, tas tādā veidā tas arī notiekās. Un pat izstāsti, kur komandā veidojās budžets? Jo mēs redzam šeit sponsoru vai, teiksim, tā dibinātāju logo. Ja, tā ir Rīgas satiksme un Rīgas dome. Mēs labprāt redzētu uz šī krekla vēl sponsors. Mēs labprāt arī redzētu vēl sponsoru šī krekla, bet jāsaka liels paldies Rīgas domē, Rīgas satiksmē par to, ka viņi mūs atbalsta tik ļoti un atļauj īstenībā mums būt šeit šobrīd un turpināt šo komandu, turpināt šo stāstu un turpināt veidot šo vēsturi, kas mums ir. Nu, cik sarežģīti ir iebraukt lietās, jo viens, ka tu spēlē, un tu zini, kad ir algas diena, bet tagad ir tā, ka tev prasa, kad būs alga. Tā nav? Varbūt negluži man, bet tā ir īstenībā. Protams, kad spēlētājs tu spēlē, tev par ko īstenībā nav jāsatraucas. Jā. Tev ir jāiet uz lauku, tev ir jāspēlē, tev ir jādara šīs lietas, ko tu proti, par ko tev maksā algoritīvi. Un tu jau neredz to, cik daudz ir cilvēki, kas ir tā kā aiz šīs bildes, kuri strādā nepārtraukti, lai šī alga ienāktu kontā. Protams, ir daudz savādāk un daudz īstenībā arī sarežģītāk. Mm-hmm. Tāpēc es novēlu visiem labu veselību spēlēt basketbolu, volejbolu, vienalga kādu sportu jūs spēlēt, jums labu veselību. Un, bet tev ir teikšana par budžetu tādā izpratnē, ka skaras, ka tev paprasts padom, tā ir laba vai slikta spēlētāja. Piemēram, ja mēs ņemam kādu sastāvā leģionāri, prasa padomu. Tu esi iesaistīt tajā visā. Jā. Kā es teicu, mēs visi pieņemam šos lēmumus. Bet naudas sakarā nav tā, ka tu saki, jo tev arī ir vēsture un tu zini cilvēkus un tu zini arī līmeni, un tu saki, te varbūt maksāsim mazāk kādam, vai te vēl paskatīties? Nu, īstenībā ir tā, ka tas viss, tas tirgus, es domāju, ir ārkārtīgi mainījies gadu laikā. Es atceros, ka desāk, es pieļauju, tās summas bija savādākas nekā, kad sāk kāda cita spēlētā un nekā kāds ir šobrīd. Mm-hmm. Ņemot arī vērā, kad ir šī krīze visā pasaulē, tāpēc man ir ārkārtīgi grūti spriest par to, cik kāda ir alga, bet galvenais tas, ka tas ietilps mūsu budžetā. Jā. Un ja tas ietilps mūsu budžetā, treneris ir apmierināts, menedžers ir apmierināts un to visu var savienot. Bet tā algas saraksts, jo tu zini? Apmēram, jā. Nu, tu zini, bet tu netiec pār tam kompleksam, jo vienai daļai bijušo atlētu, tie, kas nonāk funkcionāru krēslos, ir tā, ka apmēram, es savā laikā tādu nav neseņēmu, ko tad tagad šitiem jaunajiem maksās, kas tad ir? Daudz netiek galā ar to. Nē, es domāju, tas ir jāpieņem, tāpat kā tagad bērni jau 5 gadu vecumā prasa 12 iPhone, piemēram, vienkārši laika mainās ir un vienkārši jābūt atvērtam prātam, jābūt atvērtam un jāstrādā uz lietām pozitīvi. Tad, kad tu nonāci pie šī sarkanā paklāja, kas saucās TTT valdes priekšsēdētāji, ko jūs izdomājat tagad tādu, jo TTT vēsturi, ārprāts. Ārprāts pozitīvā nozīmē. Tas viss, un beigalā mēs pat pie Covid TTT vārda varam rakstīt Guinness grāmatā, jo tieši TTT komanda bija tā, kas pateica stop februārī. Ka neviens pat nedomāja par to, ka vajadzētu atteikties. Viņš saka, nē, mēs esam piesardzīgi, mēs nebraucam. Bet tomēr šobrīd tas nākamais posms, Covid ir blaks un tam līdzīgi. Jums ir kaut kāds plāns, kā mēs tagad turpinām šīs tradīcijas gan kopt, gan spert nākamo kvalitīvo soli, identitāti un tālāk? Protams, es domāju,
jo mēs visu laiku domājam, kā mūs padarīt pirmkārt labākus, tīri basketbolu, sportiskajā ziņā, gan arī kā mūs padarīt vēl redzamākus un dzirdamākus visā pasaulē. Mm-hmm. Un, es domāju, tīri šajā mirklī, protams, tas ir daudz sarežģītāk, ņemot vērā, ka mums šobrīd nav spēļu. Šobrīd arī notiks tie burbuļi, kas, diemžēl, TTT Rīgas kluba Eirolīgā nenotika šeit Rīgā. Jā. Bet visā visumā mēs tiešām cenšamies un mēģinam padarīt mūsu skaistākus, pieejamākus un noteikti atvērtākus. Bet tagad, kad tu šajā laikā skaties sportu, tev nav pašai dīvaini sajūta, ka tās tukšās tribīnes un tie puikas un meitenes skraida, un tad liekas, tā cena ir skaudra, skarba. Varbūt vajag nomierināties, varbūt vēl nav saņemts īstais signāls, jo atsevišķos gadījumos ir ļoti dīvaini vērot profesionālo sportu tieši šajā laikā. Nē, protams, viennozīmīgi ir jocīgi. Ieslēdzot televizoru, piemēram, iet spēle, un tur nav, nu, piemēram, vīriešu Eirolīga šobrīd vieta, ja. Tu skaties, ir spēles, kad nav vispār spēlētāji, tad tev liekas tā savādi. Gribēju teikt skatītāji, jā. Bet tā kā no otras puses tas ir, tā ir tomēr šī piesardzība, un mēs visi elkstam šī sporta, mums vajag šīs emocijas, lai arī mēs nevaram būt klātienē, mēs atbalstam tāpat mājās, un es domāju, ir ļoti svarīgi cilvēkiem spēt adaptēties, ja, uz šīm jaunajām lietām, kas notiek šobrīd pasaulē. Kā kluba priekšniece, nu, man gribās tev saukt tā, nu, treneri tu neesi, tu esi priekšniece. Kā tā saikne ar treneru veidojas? Tev tur neniezmēja kādā brīdī klausies gulbi, pienāca pēcpusdienu. Es dažas lietas gribu tev pateikt. Ar meitenēm vajag tā. Neniez tā? Īsti nē, tā godīgi, tāpēc, ka mēs diezgan daudz runājam. Nu, vismaz es cenšos tā komunicēt, uzzināt, kā jūtas viņš pats. Tomēr tā viņam arī salīdzinoši jauna vide. Sieviešu basketbols Mārtiņam Gulbim. Un, es domāju, es viņam kādreiz droši vien kaut ko iesaku. Es viņam nesaku, dari šitā, dari tā. Nu, protams, es viņam pasaku, varbūt tur 9 stāvu vārdiem, nē, ja, ko viņš varbūt arī nedarīja, bet vajag, protams, būt bišķiņ piesardzīgākam izteicienos, vai varbūt šī netika agresīvam. Mēlē, jā, bet principā, es domāju, viņš ir ļoti labi adaptējies un viņš rāda labu darbu. Bet tava atbildība klubā ir saistīta ar kuru vidi? Valdes priekšēdē, skaidrs. Es uzreiz paskaidrošu cilvēkiem, kas domā, ja valdes priekšēdē un redz Rīgas domu un satiksmi, ja, o, tad jau Gunta ir pie katla. Bet tas ir sabiedriskas pienākums, ja? Jā. Tad nav, tad tu par to nesaņēmi? Nē. Nē, es mēģināju paprasīt? Nē. Gunta, tas ir skaidrs, ja, bet no kaut kā vajag pārtikt. Ja? Gandarījums ir jau, tu jau arī esi statusā, tev ir pieredze, tu zini lietas. Tev ir know-how's kārtīgi? Nē, zini kā, man īstenībā šobrīd ļoti apmierina tas, kādā veidā gan es darbojos, gan mēs kā komanda darbojamies, kas nav komanda uz laukumā. Mēs vienmēr visu pārunājam, mēs satiekamies, kad varam un pienāks laiks. Es domāju, būs arī alga, būs arī nauda, bet šobrīd man vienkārši, es esmu priecīgs, esmu basketbolā, es esmu priecīgs, es esmu, ir iespēja būt daļa no šī kluba. Jā. Un, es domāju, laiks rādīs. Vai es varu teikt, ka tas ir tāds skaists, teiksim tā, nu, ne pārējais, bet tāds ietīšanās process, ja, jo ielikt uzreiz ar algu, tad ir atbildība, nu tāda rītīga, zin kā, un tad atskatās, ja, bet šobrīd tu tā līgani forši solīdz pa solim, jo vēl pat tā, Matilda aug, viss kārtībā, tas ar to tev jātiek galā. Tieši tā. Ja, tas tev šobrīd labāk sajūta ziņā uzrunā, ja? Es nezinu, vai labāk, bet es domāju, šobrīd tu pats pieminēji, man šobrīd galvenais ir meitas audzināšana, un tiešām klubs arī ļoti svarīgi, par to nav šaubu, bet tas noteikti neaizņem tik daudz laika, lai man par to šobrīd varbūt maksāt. Es, protams, esmu atvērts visādiem piedāvājumiem. Protams, jā. Jā, es nebaidos no darba, tas ir skaidrs, nebaidos no atbildības, nekad neesmu baidījusies, bet šobrīd ir labi, es daudz ko iemācos, daudz ko redzu. Daudz ko, nu, tiešām redzu, kā notiek, vai kā vajag, vai kā nevajag otrādi, tāpēc es man tāda lieliska pieredze. Un jā, un veids, kā iemācīties jaunas lietas. Zini, iztālosimies, ka man ir nauda, te, okay, un tu esi atnākusi ciemos. Patrenējamies ietirgot TTT vārdu, lai gan tas ir visiem skaidrs, tu esi atnākusi pie cilvēka, kas saprot, ka, nu, principā, jā, lieta ir liela. Kā var paņemt tagad to cilvēku pēc nerva, tā kā viņš uzreiz saka, ok, nu, protams, Gunta, protams. Lūdzu, pārliecini mani. Kā lai tev pārliecini? Jā, ai, nu to. Nu ko es varu teikt, sieviešu basketbols pirmkārt.
Tas ir kaut kas skatāms, tas ir skaists, tas ir īsti līdz galam nezināms, kāds būs nobeigums, vienmēr ir intriga. Jā. Varbūt arī asumi, noteikti. Asaras, smieklu un asaras. Jo viņš nav redzēt raudam, izņemot tad, ka viņa kausas izcīt. Nu, ļoti, ļoti rētāk. Bet rētāk. Ok, pie dāmām ir Bet varbūt viņa rauda vairāk ģērbtuvēs, to mēs nezinām. Jā. Pārsteiguma moments vienmēr? Meitenēm, protams, jā. Pārsteiguma moments vienmēr var būt, noteikti varbūt, nezinu. Viņas. Jā, nu un es kā sponsors, es varēšu iet ģērbtuvē pirms spēles un pateikt kaut ko? Es domāju, tas ir tagad tev zina, cienījamais, es gribētu teikt, ka visticamāk tas nebūs iespējams, bet būs lieliski iespēja tikties ar meitenēm pēc spēles. Jā. Varbūt neģērt. Vakarā. Vakarā varam sarunāt vakariņas ar meitenēm, visu kopā aiziet kopā paēst, parunāt par dzīvi. Tā kā es jūs aicinātu būt jā. Ne tikai par dzīvi, par sportu, par dzīvi, par veselību, par bērniem, par ģimeni. Tu esi arī izlases ģenerāla menedžera, lai gan šobrīd bērnu kopšanas atvaļinājumā, jā. To es arī nolikusi tā kā iekavās, bet par to burbulu, kas sagaida dāmas novembrī, nu tu jau var domā. Tu var domā noteikti, vai ne? Nu jā, protams. Konsultējās taču ar tevi tāpat? Prasa varbūt mazāk, jā, jo es tiešām esmu nogājusi maliņā. Edijs Eglīs šobrīd ir atbildīgs, un viņš lieliski tiek galā, un bet es ārkārtīgi priecīga, ka šis burbulis notiks Rīgā, ar tā kā mūsu grupas burbulis, un es domāju, meitenēm, es ceru, ka tā būs lieliska iespēja, lai arī visticamāk bez skatītājiem, jo tur tomēr jācīnās ar lielo bacili, un bet tas ir ļoti, ļoti labi, ka tas burbulis ir šeit. Mēs domājam, mēs varēsim, Latvijas puse varēs sniegt ārkārtīgi labu, kā parasti, kad mēs kaut ko taisam, vai tas ir čempionāts, vai atlases kvalifikācijas turnīrs, vai kas, vienmēr tas tiek norganizēts ļoti augstā līmenī. Tur vispār nav jautājumu, mēs to mākam. Jā. Kunta, labs sākums. Mums atkal labs turpinājums ar reklāmu. Vīrieši sportā sasniedz savus augstumus daļu testosterona. Sievietes ķermenis ir pilnīgi citādāks. Mums ir estrogēns un progesterons. Un tad, kad notiek šis menstruālais cikls ovulācijas laiks, tad sieviete iet cauri sāpēm. Tu somelijē, tiksim. Tas lielāks somelijē nekā es. Nē. Nu, tas jau atkarīgi, kas tev garšo kādu vīnu un droši vienu un tā. Piedāvā OptiBet. Armand, pasaka, lai skatītājs pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es netiek. No. Ja valdes priekšētāji un redz Rīgas domu un satiksmi, ja, o, tad jau Gunta ir pie katla, bet tas ir sabiedrisks pienākums, ja? Jā. Tad nav, tad tu par to neseņēmi? Nē. Es mēģināju paprasīt? Nē. Ir forši, ka jaunie puikas tiek pie spēlēšanas, un šajā ziņā, ja mēs paskatāmies sastāvu, kas tur ir, jā, viņi zaudē. Bet cik tur daudz ir mūsu jaunie puikas? Ļoti labi, lai viņi tur paburzās, lai paspēlē. Krievu naudu ir jāmāk tērēt. Mēs turpinām sarunu ar Guntu Baško, leģendāru basketbolistu. Ir leģenda. Nu, pēc. Beidz, jā, nu tomēr klausies, rekordi, tituli, klubi, cik daudz beigu galā. Olimpiskās spēlēs esi bijusi. Jā. Bet, ja tagad mēs atceramies tavu karjeru, un liekam no sportu, ko tu esi pārnesusi no tām valstīm, kurās esi spēlējusi savā ikdienā? Nu, esi pieredusi pie kaut kā, un rekums uzskaitījums esi Latvija, nu skaidrs, ASV, Izraela, Francija, Spānija, Itālija, Polija, vēlreiz Latvija, Krievija, Francija, Latvija, Francija tevi mazliet tā kā vairāk dominē, bet ja tu tagad paskaties uz šīm valstīm, kas ir tava ikdiena šobrīd ar piesātinājums no šiem te, no šīm te kultūrām? Es teiktu, Latvijas tā noteikti ir rupmaize. Jā, tāpat... nu tā vienmēr tevi ir. Jā, tu. Nē, arī esot Amerikā, es atceros, ka tur bija kaut kādi veikliņi, un arī vietās, piemēram, Polijā, es atceros arī Krievijā, tas man bija tāds, man vienkārši ļoti garšo. Jā, tur viss, jā. Arī veselīgi un tā. Jā. Amerika, tā ir studijas? Tās ir studijas, tur droši vien vairāk es uzturējos sporta zālē un vietējā kafēnīcā, un par cik kabatā bija klusums, tukšums, no turienes man iemācīja tādu, agresīvu mīlestību pret basketbolu, tā padziļinātu, nu, ja tā es redzu tādu, jo viņiem tur tā mentalitāte attiecībā uz basketbolu ir daudz, daudz savādāk. Protams, tagad iespējams mainās, es viss, bet tajā laikā, kad es aizbraucu, tā man likās Latvijā tur, forši, es tur spēlēju un metu, un tur tu aizējumi tev tie
trakie treniņi ir īpaši pirms sezonas. Kas ir trakie? Viņi uzreiz ar pletni? Nu, varbūt ne pletni, bet piemēram, to aizbrauc ir tā pirmsezonas sagatavošanās, jā. Es nekad, man vienmēr visur, kur es biju, man likās, kas tā fizisko sagatavošanās. Dodiet bumbu. Nē, ne pat ne bumbu, bet tur vienkārši tur tie sprinti un krosi un tur tā jūdze jāsmien laiku. Amerikā tev iedzina, jā? Jā, un tas man vienmēr likās, kad lai nebūtu grūti, jo, paldies Dievam, tajā laikā, kad es biju Amerikā, man bija junioru visas izlases, un es aizbraucu, vienmēr biju formā, tā nosacīt, un vienmēr tā kā nebija viegli, bet es vienmēr tā kā ļoti labi skrēju, un tas man vienmēr bija tā, man vienmēr jābūt formā tieši uz sezonas sākumu. Women's basketball standout Gunta Basko Melnbard sits third on Siena's all-time scoring list. Ej prom no sporta, paliec pie tās sadzīves, kas tev, ko tev iedod Amerika, jo tu sāci, nu, tur dzīvot pieaugušo dzīvi. Jā. Vai ne? Momentā. Ja? Līdz ar to daudzas ieradumus tieši Amerikā iemācies, un tagad to tu izmanto ikdienā. Kas tie varēja būt tādi tipiskie, ko latvieši nekad neaizdomātos nedarīt? Ļoti grūti teikt. Tik liels laiks jau pagājis. Nu, mēģi atcerēties, ka sadzīvē. Kad tu to sāki Amerikā, un tas nav pārgājis, un citi skuķi par to brīnās. Viņi saka, kur tu tā iemācījies? Es nezinu, vai brīnās, bet kas man ir bijis Amerikā, par cik tur vienmēr bijuši tie agrie treniņi, es vienmēr esmu agri cēlusies, un arī tagad. Vien tie, kas ar manīm ir bijuši, piemēram, istabas biedarenes. Modinātā nevajag. Modinātāja principā nevajag, vai arī es pati pamostos, vai tas modinātājs noskaņ ļoti agri, jo man vienkārši, man patīk sākt dienu agri. Jā. Es arī esmu agri gulēt gājies. Cikos tu ej gulēt? Nu, ideālā variantā ap desmitiem, bet, protams, ideāli reti, kad sanāk, tagad, tur viņš savādāk. Uztais, jā, bet man patīk celties ap 7, pa 8. Un tagad ja, bet, ja tevi suns tev jāved ārā? Nu, jā. Nē, nu viņš bišķi paciešās, bet man patīk no rīta pasēdēt. Ok. Agrie rīti? Jā. Agrie rīti. Tas arī saistīts ar mācībām, ka vajadzēja arī pamācīties? Jā. Visu kopā, es domāju, tas iedzina mani tādu tā režīmu. Jā. Šis režīms, ka jāceļās agri, okay. Pa dienu tu atpūties un vakarā. Amerika dod režīmu tavai dzīvei? Jā, var teikt tā. Ko iedod, piemēram, citas valstis? Nu, tagad pārceļamies uz Eiropu. Man liekas, uzreiz Francija. Kāds ir režīms? Super. Nē, man liekas, tāda Francija, Spānija, Itālija, viņi tādas salīdzinoši dienvidu valsts, tur drīzāk it kā tas režīms man ir no Amerikas, un pēc tam tajās nākamajās valstīs tur varēja tā nedaudz relaksēties, jo es atceros, tajās valstīs teica, nu man vajag tagad, jā, ja man vajag tagad, un viņi man saka... Kaut ko, jā, nu sadzīvus lietu. Jā, piemēram, tur pieslēgt telefonu, jā, vai tur televīzoru, un viņi man tikai... Nu, Gunta, nu, pagaidi, nu kurds teigi, un man vienmēr tas tā kā tracināja, jo man likās, ka man vajag tagad un te, un tad es ļoti bieži pati gāju un darīju kaut kādas lietas, nekā, nu, gaidīju, kamēr man to izdarīs. Bet tagad nav tā, ka tev šis te motīvs arī kaut kur ikdienā ir tā, ka, nu, kā šie tur dzīvo Itālijā, Francijā, tad tu arī saki, pagaidi, nekas nepazudīs, viss kārtībā, nav kaut kādos brīžos. Brīžos ir tā, jo ir lietas, vietas, arī cilvēki, ko ietekmēt nevari. Jā. Un vienkārši, principā, viss ir atkarīgs no tā, kā tu pret to attiecies. Mm-hmm. Nu, ja tu redzi, ka tu kaut ko nevar ietekmēt, tu vari domāt, oh, cik šausmīgi vai esi, nu labi, es pagaidīšu, viss būs kārtībā. Nu, nu, dzīvojot un spēlējot vai strādājot tajās valstīs, nu, vidusjūra, dienvidu Eiropa, nu, tur jau ir arī viss tas ēdien, vīni. Ir kaut kas palicis tavā ēdienkartē no tā vai rupmaize joprojām ir dominējošā? Nu, kas ir nācis klāt? Jā. Es teiktu no Francijas, jo tā bija pirmā vieta, ko es, kad es to sāku lietot, ja tā var teikt, ir sarkanvīns. Lietot sarkanvīnu? Jā, jo nu, pirms tam es nezinājām, tagad man ļoti garšo sarkanvīns, savs. Man arī garšo, bet kāds, kas tad, nu, pamāc man kā. Es taču nezinu, ko pamācīt, tā kā pamācīt vienkārši. Nu, tu somelie, teiksim, no, tas lielāks es... somelie nekā es. No, nē. Nu, tas jau atkarīgs, kāds, kas tev garšo kādu vīnogu, droši vien un tā. Kāda vīnoga? Kādas ir vīnogas? Nu, es nezinu, viņām dažās garšas, bet es neesmu zinātais, es neesmu somelie, vienkārši ir kaut kādi atsevišķi vīni, kas man garšo un Bet tā, ka tu ej vīnu veiklā Rīgā, nu tev taču skaidrs, pie kura plaukt tu ej, vai ne? Itāļu? Itāļu vai franču, jā. Ir arī spāņu vīni. Nu, tā kā bet tu vīnu lieto pie zivīm, pie gaļas, pie, nezinu, pie Vairāk pie gaļas. Spagetī. Arī, nu, dažādi. Visādi. Dažādi, jā. Nu, es neesmu noteikti nekāds somelijē, noteikti ne, bet man garšo. Uz kuru no pilsētām tu gribētu Matildu un savu ģimenīti aizvest jau kā, nu, kā turists un teikt, šeit es spēlēju, paskaties. Es noteikti gribētu uz Spāniju aizvest, uz to Salamanku, kur es spēlēju. Jā, kāpēc? Tur ļoti, ļoti forši, tur bija, mēs dzīvojām ļoti skaistā pilsēta, nu, Salamankā. Skaitā studenta pilsēta, viņa tāda
ļoti, ļoti tāda, manuprāt, piemīlīga un atvērta un draudzīga. Mm-hmm. Un arī tur garšīgi dažādi var paēst un paballēties un pabūt un ir ko redzēt un tiešām skaisti. Un tad Francijā noteikti es droši vien vestu Bordeaux apkaimi. Kur es spēlēju, tā kā es spēlēju tajā basketlandēs, kas ir no Bordeaux, pusotras stundas attālumā. Tur arī ir nu, pa vēsturiski pilsēta un skaisti, un tāpat tās ir ko darīt un ēst un dzert un redzēt. Mm-hmm. Un Itālijā, es teiktu, tā noteikti būtu tā Venēcija, jo Venēcijā tur ir skaisti. Tu aizķerti, ko man... Bet, protams, protams, Venēcija tas ir. Nu, mm-hmm. Labi, labi, labi. Bet, ja mēs tagad atkal atskatoties uz karjeras sportisko pusi, treneru lomas vienmēr ir bijuši zīmīgas, bet ir noteikti kāds, kas vai no salauž vai salauž tā, kad pacelies debesīs ar spārni, lido, viss kārtībā. Ja? Kurš treneris ir iedevis teiksim, tādu nu, kārtīgu grūdienu? Tas ir ļoti labs jautājums, jo es godīgi sakot jau to gaidīju. Bet ko es gribētu teikt šajā sakarā, kad es domāju, jebkurš treneris kaut ko iedevis, ik viens. Jo varbūt pie kāda vairāk, pie kāda mazāk tāpat tās kaut ko iemācīt pirmkārt par sevi. Un es domāju, ka jebkurš treneris kaut ko iedevis. Es nevaru teikt, ka tieši viņš mani nolika tur vai nolika šeit. Mm-hmm. Es domāju, mēs paši esam pieauguši cilvēki un mēs paši Gunta, tu būtu ļoti labi politiķi. Nē, nekā negadīju. Nu, tik politi korekti atbildēt, bet es biju domājis, ka, zin kā, tu pasaki visu un gandrīz neko, jo skaidrs, ka pa treneriem var runāt. Bet ir varbūt situācijas kādas, kuras tev ir pārsteigušas sākumā, niknums ir bijis pret treneri, un tad tu ieraugi pavisam citām to, kas nu, ļoti daudzos gadījumos tā var būt. Es domāju, ka tas ir tas notiek pakāpenis, kas notiek augot. Pats arī audz līdzi, jā, protams. Jā. Aizbrotot uz Ameriku, vienkārši atceros šo epizodu, ka man Amerikā tas ir ļoti izteikti, kad augstskolā tev liek teikt bumba, bol. Un es atceros... Tas ir tā kā prasīt bumbu? Nē, tā kā tu sēdzi. Un kad, ja tu sēdi cilvēku ar bumbu, tu jāsaka bol, jā. Jo viņam ir bumba, vai arī tā, ka tu taisi tā, ka ciet līniju, tu jāsaka dināji. Nu, kaut kādas tur pievārdu. Sēdi, nogriez kaut kā tā. Jā, kaut kā tā. Un es atceros, viņi saka, saki bumbu, un es saku, nē, es neteikšu. Un viņi man tā saka, nē, tu teiksi. Un, protams, ka es teicu, man jau nebija varianti. Šī ir laba epizode, apskaties, jā. Jā. Un beigās tu teici, nu, protams, ka un beigās tu esi gandrīz vai kapteini. Jā, un beigās es arī ritīgi labi teicu, un ritīgi labi aizsardzībā spēlēju, un tas bija ritīgi labi. Un es to īstenībā izmantoju nu, visu savu karjeru. Mm-hmm. Bumba. Kas ir ties, es atvainojos, ka es teikšu skuķi, bet man gribas teikt, ka jūs esat tas posms, kurā nu, tas profesionāli nodarbojoties ar sporta dāmas. Nu, tur tāds nu, skuķības tur ir. Ja? Un kas ir tās meitenes un skuķīši, kas tas piesniegs tavs? Mans. Kopā. Tavs, jā, tieši tavs. Tu esi tur un ar tām tu esi gatavs uzspēlēt vai salikt sapņu kaut kādu puzli un teikt, šaši, lūk, tas ir mans. Jā. Tur jāpadomā. Nu, mana vecā komandas bija Lien Jansone, es domāju. Jaunā, zin kā. Jā, jaunā. Nu, vecā tādā ziņā, ka mēs ejam apakaļ tādu sanu ceļu. Lienīt, jā. Jā, Lienīt. Blakus. Nu, tu jau ar augstskolā ar viņu biji. Nu, jā, tāpēc mums ir mūsu ceļi vairāk kārt krustojušies, jā. Jā. Tātad viņa būtu, piemēram, ceturtais numurs. Okei. Mm-hmm. Bet tu neliec tos numurus, lai es saprotu, jo pēc tam vīns būs jādzer, piemēram, nu ar to visu piecnieku. Nu, varbūt tad Dieva kubliņa vēl skaties, varētu. Mums ir Ieviņa, jā, Ieviņa un Lienīte. Ieviņa un Lienīte. Jā, un? Ā, varētu Aija. Tu pat arī sacerēsi, jā. Ā, nu jā. Tā, tad trīs ir. Aija Brumermane. Aiņa, jā. Pēdējos gados tā tā. Jā. Nanda Eibel. Okei, okay, Andiņ, jā. Nu, tad jau var arī vadīt. No šī piecnieka, kam tu piespēlētu bumbu? Kas izmanto tavu piespēli? Vai es piespēlētu? Vai tu vispār piespēlētu? Okei, okay. Zin kā, nu tad man jāsaka piespēlēt, tā, es tad piespēlēšu tagad Agnetai, jo Agneta apskatījusies ir tavs bildītes sociālajos tīklos. Mm. Ir daži pārsteigumi, ja? Nu, mēģini izbaudīt šo labi, procesu. Labi, paldies. Ja? Lūdzu. Mm-hmm. Sveicināt, dārgie skatītāji, kā ierasts, mēs izstrizāsim Instagram kontu mūsu viesim. Un ir Guntas kārta. Gunta, vai tu esi gatavu? Nezinu. Nu, skatīsimies, nekas nebūs tāds. Nu, labi. Būs tikai forši un jautri. Pirmā bilde. Vai tev ir jauna nodarbe pēc aktīvās karjeras beigām? Nu, zin kā, es jau Armandam minēju vienā brīdī, ka es esmu atvērta visādiem jauniem izaicinājumiem, jaunām, kā teikt, pieredzēm. Un šī bija viena no tām, jā. Izskatās, ka tev gāja jautra, bet tur stabilitāte. Jā, diezgan normāli sanās, tur kaut kā rociņas pareizi paņemot, ļoti labi bijām. Saki man, jūs karjeras laikā daudz bučējāties?
Jā, nezinu. Labs jautājums. Jauka. Par ko viņi izpelnījās to buču? Tāpat viņi bija mani istabas biedeni. Viņa, jā, mēs daudz labu laiku pavadījām kopā un par to vien, ka viņa forša. Tālāk mēs redzam ar Kobi. Tas bija streetball čempionāts, kurā gadā tas bija ārkārtīgi sen. Maz gadu bija un tad... Kā tā sanāca? Kā jūs? Kā mēs, Inga, tajā laikā, man liekas, viņa piedalījās trīs punktu metienā, un viņa, man liekas, bija tās, tās bija tāds, ka viņa uzvarēja, bet apbalvoja ne to, viņa neapbalvoja, no kļūdas pēc sajauca, un tad beigās norganizēja mums visām bildi. Ar kļūdas pēc? Jā. Oh. Jā, labi bija. Tā bija vienīgā tikšanās vai vēl kāda bija? Jā, tā bija vienīgā, jā. Ejam tālāk. Kurš ar kuru? Palūdzu novičēties. Nu, labi, tā bija es atzīšos. Es atzīšos, tā bija es, jo puiši tikko bija iekļuši finālā. Un, es tieši tajā laikā kaut kādā ļoti labā kārtā gadījos sagaidīt Turcijas izlasi basketbolā sievietēm. Un tieši Latvijas handbola izlase atgriezās Latvijām. Kāda laimīga sagadīšanās. Jā, kāda laimīga sagadīšanās. Tāpēc ar Kobi, vai ne? Jā. Labi. Izskaidro mums nākamo bildi. Vēl. Ā, nu, vūdīs, jā, nu, viņš ir baigais našķis, jā, viņam gašo visi našķi, arī suņu našķis, šis ir speciālais zobu našķis. Pedigrī. Jā, un tad dentastiks, un tad likās, kad... No kurēs jau tās rokas aug? Nu, vūdīs ir neizdibināms, kā teikt, neizdibināms, jā, forši, jā. Nu, mums ir arī tāda informācija, ka ir vūdī jums savs Instagram konts. Ir, jā. Tā man likās. Forši. Te mēs viņu redzam, jā. Bet par to... Lūdzu, sekojiet. Sekojiet Vudiju, ir materiāls. Bet par Vudiju vairāk pēc reklāmas pauzes. Nevajag domāt par to nekā negatīvi, jo šīs te menstruālais cikls ir tieši tāds pas asins, kā jebkur citu ķermenī. Profesionālo sportu, kur laimi var atrast? Zin kā? Tas nav viegli. Tas nav viegli. Piedāvā OptiBet. Ar mani pasaka, lai skatītājs pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es neko. No. Nu, tu somelie, teiksim. No, tas lielāks somelie nekā es. No, nē. Nu, tas jau atkarīgi kāds, kas tev garšo kādu vīnu, droši vien un tā. Ja nu mēs gribējām šobrīd parādīt savu politisko mugurkaulu, varēja mierīgi uzmest uz galdu šīs tiesības paši. Rīga uzmet uz galdu, saka, mēs nerīkojam, jo mums nepatīk, kā tur izskatās situācija Baltkrievijā. Mēs turpinām sarunu ar TTT valdes priekšādāju. TTT. Tas ir klubs, vēl leģendārs basketbola klubs, jā. Un šeit ir leģendārs basketbolis. Man blakus mēs redzējām sunīti un tam līdzīgi Vudīs. Pa izstādēm arī ir staigājis. Jā. Jā. Kurš dresē to visu? Nu, sāku es pat no sākuma dresēt, bet tad ir viena meitene, Henriete, kas viņu tā kā izstāda. Izstādi, jā, nu tā izved priekšmanā. Izved, jā. Vai ved, tur vienam jāved, tu pat nevar laikam vēst. Nē, nu teorētiski varu, bet tomēr tiem, nu hendleriem, viņi sauc hendleri, viņiem jā. Ir zināmas zināšanas. Es to pat arī varētu izdarīt, droši vien, jā, tikai tam jāvelt nedaudz laika, lai iemācītos. Ko tas mums ir iemācījis? Es redzu, ko tu es viņam likus darīt, bet ko viņš tev ir iemācījis? Droši vien tādu bezizmēra mīlestību, to prieks. Nav nosacījumu nekādi, jā. Nekādi, vienmēr prieks, vienmēr staigā pakaļ, vienmēr. Nu tiešām kā tāda daļa no ģimenes, daļa no mums. Bet tu zini, ka suniem arī ir kaut kas līdzīgs ar profesionālo sportu, bet tad, kad sportisti beidz, jo ko darīt tagad ar laiku, jo var apbrīnot suņus, kā viņi te galā ar to laiku, zini kā, nu vienmēr jau nav tas saimnieks blaks, bet tagad tava karjera beidzas, te mēs vēl izbaudām bildes, kurā tu esi atpūtā ar sunīt, bet klausies no rītiem uztoties, kauli. Vairs nesāp. Kaula vairs nesāp. Tā ir laba lieta? Tas ir bonus. Tiešām. Nē, bet īstenībā, kādreiz īstenībā sāp kaula vēl joprojām, tad, kad es iepriekšējā dienā kaut ko ritīgi pasportojusi esmu, bet nu, tas jau tā pārējoši, tas tādas patīkamas sāpes, tie var būt no kauli. Bet jā, tāpat es jau kustos visu laiku. Un ko nozīmē kusties? Nu, ja neskaita divas, trīs, četras, nu, atkarībā no dienas laika pastaigu garumu, es vēl mēģinu cītīgi vingrot un krosiņus skriet un kaut ko darīt.
Tu neties no tā vaļā vienkārši. Vai fizioloģiski tas prasās? Jā, man prasās. Es atceros, kad es, nu, pirms Matilda, ne, tieši piedzima Matilda, viņš aizgāja pie ārsta, viņš saka, nu, vēl vajadzētu nedaudz mierīgi pasēdēt. Saka, nu, cik ilgi? Nu, cik ilgi vēl? Un tad viņi teica, 6 nedēļas, un likās, nu labi, es pagaidīšu šīs 6 nedēļas, un tad jau man likās, un es aizgāju paskriet, un es biju tik laimīga. Bet ja kāds tev sauc, nāc atpakaļ zālē pabumbot? Pabumbot jau vienmēr var, es domāju, tas jau bet, kaut kas tāds. Kad liekas, gribas tomēr. Nē, šobrīd es laikam esmu, pateicoties tam, ka teik, man no basketbola bija tik ārprātīgi kolosāls atvedas, tad... Jā, tās bija skaisti. Oi! Tas bija ļoti skaisti. Tas bija ļoti skaisti, jā. Un šobrīd ir tā, ka, nu, es tajā brīdī jutos tik piepildīt, ka tas piepildījums manī joprojām ir, jā, man patīk skatīties basketbolu, un parunāt arī par basketbolu, protams, forši, droši vien pamētāt arī šatad forši, bet nav, šobrīd tā, nav tā, ka es rauju zādudīt. Jo tas būtu dīvaini, ka tev forši tik cilvēku apkārt pateica paldies, paldies, un pēc gada adreses, es gribu vēlreiz paldies, forši piedzīvoju. Nu labi, bet nebija doma, ka, nu, kā sportists, ko darīs treneri, forši varētu patrenēt, jā, varētu pabļaut, paskrat līdzi, treneris, karjera? Es abrīnoju visus trenerus, jau no mazotnes īstenībā varbūt mazāk, bet tieši Amerikā, kad tik daudz, kas viņiem ir jādara, tik daudz, cik viņi ziedo sevi laiku, savu ģimeni, visu. Tāpēc, saka, es abrīnoju viņus, es droši vien tā nevarētu. Man patīk aizbraukt pie meitenēm, ar viņām parunāt, parādīt kā vingrinājumu, nu kāds kādreiz man ielūdz vai kā, bet to darīt ikdienā. Nezinu, man droši vien, nezinu, varbūt nepietik pacietības. Jā, ikdienā tev ir Matilda tagad. Un ja ir Matilda blaks, tad man šķiet, ka te jau aiziet arī profesionālais sports otrā plānā. Jo tas ir daudz grūtāk audzināt bērnu. Nē, nu, protams, tas ir daudz savādāk. Režīms ir. Režīms ir tāpatās, ir lietas, kas jādara noteikti tos laikus. Tas atvieglo, vai ne? Tas atvieglo, režīms ir, okei. Basketbols noteikti tur iemācījis režīmā dzīvot, jā. Jā. Nu labi, ko tu gribi sagaidīt no meitas? Zin kā, vecāki jau plāno štuko, funktierē, jā? Zin kā, nu, ir klusies apnīši. Jā. Es pirmkārt gribētu, lai viņa, varbūt skanējas klišejiski, bet lai viņa ir laimīga, lai, ja viņa izvēlas kaut ko darīt, tas nebūs, ka es gribēju, ka, lai viņa ir tur basketboliste un brauc spēlēt kaut kur tur, jā? Ja viņa to gribēs, lai viņa dara, ja viņa gribēs spēlēt, nezinu, klavieres, violi, tenisu, rokas bumbu. Jā. Jebko. Jā, ja viņai kas patiks, un ja viņa to darīs ar prieku, man tas ir mums lielākais prieks. Profesionālo sportu, tur laimi var atrast? Zin kā? Tu teiktu? Tas nav viegli. Mm-hmm. Tas nav viegli īpaši sievietēm, bet arī vīriešiem tas nav viegli. Ja viņa to gribēs, vai viņa to dara, es noteikti to neuzspiestu, jo, manuprāt, tas nav pareizi darītas. Ja bērns tu izvēlēsies, viņam neteikšu 13 gados vai 10, kad... Tev tur jāparaksta, jābrauc. Jā. Tas, manuprāt, ir nepareizi, lai bērnam, ja viņam sanāk, ja viņam ir šī mīlestība, ja viņam šis prieks nepazūd, es būšu tikai priecīga, bet tas nekādā gadījumā to neuzspīdīšu. Nu labi, tu jau tā kā tev mēli niezēji, tu esi, kā saka, es esmu atvērts daudzām lietām. Es mēģināšu tev piedāvāt komentētāju ģildei. Anatolijs Krepants ir sarakstījis, nu ne sarakstījis, tie ir viņa vārdi, tas ir viņa teksts, tas ir tā reāla dzīve, reāla komentētāja dzīve. Tagad iztēlojies, ka es esmu skatītājs, es skatos sporta spēli un... aizrauj mani tā, kad ir skaidrs, ja ir kāds castings, un mēs sakām komentētāji, pirmais nāk prātā, Gunta taču bija zvērs. Ja mēs tagad sākam, aiziet! Uzbrucējiem ir trīs varianti. Piespēlēt pa labi, piespēlēt pa kreisi vai mēģināt ielausties pretinieku pusē pašam. Zem tempu, kāpim. Izskatās, ka viņš izvēlas trešo. Atspēlēts viens pretinieks, otrs trešais. Nepieciešam savlaicīgi piespēlu uz malu brīviem partneriem, tad arī seko. Un tagad tikai atliek izrēķināties ar pretinieku vārtsargu, bet... Kurš teica, ka iziešana vienam pret vārtsargu ir viens pret nulli? Vārtsargs nav nekāda nulle! Atkārtošu to vēlreiz. Jo tas tik labi sanāca. Vēlreiz no vārtsarga. Vārtsargs nav nekāda nulle! Jā! Lūk, bet šo žestu gan nevajadzētu tiesnesim rādīt. Te nav dziesmu svētku kora mēģinājums, bet pats neveiksminieks nav arī nekāds virsdiriģents. Ej tagad un atpūties. A kāds žestiņš varēja parādīt, tas sportists? Nerādi. Gunta, teikšu tev paldies šodien par viesošanos. Lai viss izdodas tavā ģimenē saistībā ar suņu izstādēm, ar meitiņas panākumiem nākotnes, lai vīram laba sieva un otrādi, ja, un citādi, lai veicas karjerā, kas ir pēc sporta. Paldies. Ja, paldies. Mēs atvadamies arī no jums skatītāji. Paldies, ka skatījāties.
piedāvā OptiBet. Armand, pasaka, lai skatītājs pieši patīk un subscribe mūsu kanālam. Kas subscribe? Spiediet patīk, subscribe un sekojiet līdz mūsu video.